Pirms 6 gadiem Gati Truksni Jūrmalas mēra kabinetā aizturēja korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Viņa ciešās attiecības ar uzņēmēju Jūliju Krūmiņu bija pievērsušas knabu uzmanību. Birojas ilgāku laiku noklausījās Truksņa sarunas un viņu novēroja. No visām aizdomām, kas sākotnēji tiek izvirzītas pret Truksni, līdz tiesai nonāca tikai viena lieta. Pārējās tika izbeigtas knab vai prokuratūrā. Līdz tiesai nonākušais process, ko Truksnis un viņa aizstāvība sākotnēji sauca par smieklīgu, attiecas uz 2016. Gada aprīļa notikumiem, kad Truksnis nezināma iemesla dēļ nevarēja ierasties darbā, un telefoniski par to informēja savu biroja vadītāju Ingrīdu Vilkārsi. Par tālāko liecina tiesā izskanējušie un sprieduma aprakstītie Truksņa un Vilkārsas telefonsarunu fragmenti. Jums šodien būs jāiztiek bez manis. Paklaus, bet zini, ko varbūt izdarām? Varbūt es tev uztais kaut kādu prombūtni, komandējumu? Es tev uztais komandējumu vienkārši uz Rīgu, tev labi? Uztais kaut ko tur, ko tu tur gribi. Tātad šodien tu esi Rotko centrā, ja tu gribi zināt, kur tu atrodies. Rotko centrā? Kas tas tāds? Es esmu Daugavpilī šodien. Labi, okei, forši. Nu, davai strādā. Tu zini, ka tu šodien strādā Daugavpilī, jā? Es strādāju Rotko centrā, jā? Aha. Kā tu šitā izdomāji? Kā tev šitā galvā aizgāja tā doma tāda? Cita starpā varētu paskatīties internetā, kas tur ir Rotko centrā, lai zinātu, ko es esmu redzējis. Izdomājām, ka mums vajag ārkārtīgi drošu vietu, kur neviens neko nevar pārbaudīt. Mēs tevi te pieslēpām. Tas ir ļoti labi, super. Malači jūs esat. Jūrmalas tiesa pirmajā instancē Truksni un Vilkārs attaisnoja, taču apelācijas instancē Rīgas apgabaltiesa abus pirms gada notiesāja. Tiesa spriedumā secināja, ka Truksnis ir devis mutisku piekrišanu par viltota dokumenta, rīkojumu par komandējumu uz Daugavpili, izgatavošanu noziedzīga nodarījuma organizatorei Vilkārsei. Augstākās tiesas senāts šo spriedumu atstāja spēkā, tāpēc Truksnim tagad bija jāsmaksā 5000 eiro naudas sots un jāuzvadē pašvaldības deputāta status un līdz ar to arī Jūrmalas mēra amats. Savukārt Vilkārs ir samaksājis 2500 eiro sodu. Abi divi joprojām strādā Jūrmalas domē. Truksnis amata zaudēšanas dienā tika pieņemts par vicemēra padomnieku, bet Vilkārses profesionālajā darbībā vispār nemainījās nekas. Truksnis arī neplāno izstāties no zaļās partijas. Mēs tiesas spriedumā, ne arī likumā nav nekur noteikts vēl kaut kādas papildus sankcijas, ka mums būtu nedrīkstam nekur strādāt vai ka mums nedrīkstam būt kaut kādās politiskās organizācijās vai biškopju biedrībās vai golfa klubos. Ja? Tas nav noteikts. Visu, kas tika noteikts, visu likumu bardzību, teiksim, esam arī no es kā vēl domas priekšsēdētājs un deputācija zaudēja vēl deputāta amatu un domas priekšsēdētāja amatu. Tā kā, ja kāds domā, ka tas ir nepietiekoši smags trieciens vai sots, teiksim, par šādu nenotikušu komandējumu, tad tā tas cilvēks var domāt. Visticamāk par jauno domas priekšsēdētāju kļūs Rita Sprūģi, kura reiz jau pildīja šos pienākumus laikā, kad Truksnis neilgi pēc aizturēšanas atkāpās no amata, lai gatavotos 2017. Gada pašvaldību vēlēšanām. Lai gan Sprūģi apgalvo, ka negribēja komentēt tiesas spriedumu, vaicāta par to, vai Truksni un Vilkārses darbs Jūrmalas domē nevar kaitēt pašvaldības reputācijai, viņa sāk lāstīt spriedumā apgāstos aizstāvības argumentus. Tiecila šo lēmumu un šo lietu skatījusi. Viltojums, kā mēs to lasām, nav noticis. Jo kā mēs lasām, ir noticis. Jo komandējums nav bijis. Nav ielietot neviens eiro. Komandējuma nauda nav izmaksāta, neviens kilometrs nav nobraukts. Un kā mēs zinām, tad arī priekšsēdētājiem amata apraksta tāda nav. Un mums sestdienas, svētdienas, mēs tabelē nerakstam, mums darba laiks ir visas 24 stundas. Sprūģi apgalvo, ka Truksņa kļūšana par vicemēra Lediņa padomnieku bijis visas koalīcijas lēmums, un tas neesot nekas jauns. Šādu štata vietu domes nolikums jau paredzēja. Arī Truksnis to, ka nonācis līdz šim vakantā pozīcijā, uzskata par pašsaprotamu. Man kā priekšētājiem, es visu nebiju ņēmis savu padomniekus. Lediņa kungs arī nebija ņēmis savu padomniekus. Pēc vajadzības un taupot gan domas līdzekļus, gan visu esam dzīvojuši, un tā arī turpināsim dzīvot. Ja, tā kā, bet nu, kas no objektīvi ir vajadzīgs, tas no objektīvi ir vajadzīgs. Un katrā ziņā es domāju, ka manu pieredzi un zināšanas arī organizatoriskajā sfērā un dažādos citos saimnieciskajā jomā doma ļoti labi var. Un tā nebūs gan kādā gadījumā zemē nomesta padomnieka alga, ja, ko izmantot manu pieredzi un manas zināšanas šajā postenī.
Rūksne tiešais priekšnieks, vicemērs Jānis Lediņš ir zaļās partijas valdes loceklis, kurš de facto pārliecināti apgalvo. Lai ko runātu partijas vadība Rīgā, Jūrmalas nodaļa Rūksne izslēgt no savām rindām neplāno. Lediņš skaidro, ka iepriekš padomnieka viņam nebija, jo nebija vajadzības. Tagad gan esot. Tas bija tāda situācijas risināšana, lai šī situācijā nepalaist garām tādu ļoti zinošu un ilgi strādājošu kadru kā Rūksne. Bet tad viņš tā kā kadrs, nezinu, paliekatams Jūrmalas nodaļā, zaļās partijas, tad nevarēja jums tur tā būt zinošs kadrs, kurš kā, es gribētu, lai viņš tā kā formāli arī domē kā darbinieks, jā? Nē, nu tas ir galvenais. Ko dod partija? Ne jau partija apmaksā kādam kaut kādus amatus vai kaut ko dod. Šeit partijai nav nekāda sakara to. Sakars ar partiju Rūksnim gan ir tāds, ka Jūrmalas nodaļai nelemjot par Rūksņa izslēgšanu, to var darīt zaļās partijas valde. Tās priekšsēdētājs Edgars Tavars uzreiz pēc sprieduma pauda, ka, ja Jūrmalas nodaļas lēmuma nav, jārīkojas būs valdei. Pēc sprieduma nekādas īpašas diskusijas nebūšot un pozīcijai jābūt skaidrai un asai. Nedēļas nogalē Tavars sazvanījās ar Rūksni un, iespējams, tāpēc šonedēļ tāds asums un skaidrība nostājā par bijušā Jūrmalas mēra nākotni zaļajā partijā vairs nav manāms. Iesim secību, jo, lai ko es arī publiski pateiktu pirms kādu lēmumu pieņemšanas, tas jau būs zināmā mērā spiediens uz nodaļu attiecībā no mana personīgā viedokļa. Ir zināma kārtība. Respektīvi, sagaidīšu nodaļas kolēģi viedokļi, iepazīsimies, to informēšu partijas valdi. Man kolēģi valdi arī jautā, un ne tikai valdē, citi domas kolēģi jautā, kāda ir mūsu rīcība, un arī informēsim. Valdes lēmumu var apstrīdēt zaļās partijas domē, struktūrā, kurā darbojas visu līmeņu zaļie deputāti. Pirms 6 gadiem tieši doma bija tā, kas valdes izslēgto Rūksni ar 3 balsu pārsvaru uzņēma partijā atpakaļ. Tagadējais zaļās partijas domas vadītājs, Saeimas deputāts Ingmārs Līdeka, toreiz bija Rūksņa pretinieku nometnē. Kā partijai būtu jārīkojas tagad, Līdeka šoreiz tik kategoriski neuzstāja. Taču pieļauj, ka Rūksni vismaz uz laiku būtu no partijas jādistancējas. Nu šeit atkal tā samērojamība, tam pārkāpuma smagumam un teiksim, varbūt viņa tā popularitāte Jūrmalā, tas ir jāvērtē viennozīmīgi. Es esmu lielā mērā par to pašu viedokli, kas bija toreiz. Jā. Jo, manuprāt, jau toreiz tika sastrādāts pietiekoši daudz, teiksim, tā reputācijas problēma jā, zaļais partijai. Ka, manuprāt, vajadzēja tad tiešām paiet malā. Tagad jūs līdzīgi uzskatāt, ja sakāt, ka nemainās? Tagad būtu jāpiet malā. Vai tā būtu izslēgšana? Es Rūksņa vietā pilnīgi noteikti apturētu darbību. Visas iesaistītās zaļās partijas amatpersonas gan ir vienotas uzskatā, ka risināt Rūksņa jautājumu šobrīd nesot prioritāte. Vispirms jātiek galā ar valdības veidošanu, kurā zaļie piedalās kā apvienotā saraksta sastāvdaļa.